Austrāļa pa nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Tosmare. Pietura – Mežmalas iela. Pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – cukuri. Pietura – cukura iela.
Nākamā pietura – Saraiķu iela. Nākamā pietura – valsts tehnikums. Pietura – Jāņa Asara iela. Thank you.
Thank you.
Nākamā pietura - Mucenieku iela. Nākamā pietura – Lotes iela. Nākamā pietura – pārbrauci. Thank you.
Nākamā pietura – Raiņa iela. Nākamā pietura – Rīgas iela.
nākamā pietura – koncerta zāle. Nākamā pietura – Liepājas universitāte. Pietura – Jūras iela. Nākamā pietura – Kurmājas prospekts. Nākamā pietura – Peldu iela.
nākamā pietura, gala punkts.